Otro gadu mēs piedzīvojam to diskusiju par to, ka ir nepieciešams iekļaut saskaņas centru valdībā, ņemot vērā to vēlētāju atbalstu lielo, kas ir saskaņas centram bijis. Šajā gadā es domāju, ka būtiskais bija tas, ka arī Zaklēra reforma partija nāca ar šo uzstādījumu un ļoti ambiciozi paziņoja, ka tikai ar tankiem viņi mainīja savu lēmumu. Izskatās, ka Nacionālās apvienības uzdāvinātie mazie tanki arī ir veicinājuši to, ka šis te lēmums ir mainīts un ir izveidota vai tiks izveidota šī te Nacionālā koalīcija. Par ko tas liecina? Tas liecina par to, ka patiesībā Zaklēra reforma partijai nebūt nav tik stingra apņemšanās, varbūt saliedēt šo sabiedrību, kā viņi bija solījuši savā priekšvēlēšanu programmā, ka šajā gadījumā šie te ministru krēsli ir izrādījušies būtiskāki par varbūt sabiedrības interesēm. Es domāju, ka pirmo reakciju mēs redzēsim tajā brīdī, kad Centrālā vēlēšana komisija izsludinās parakstu vākšanu par Lindermana iesniegtajiem šiem te grozījumiem attiecībā uz krievu valodas statusu. Otrs mēs redzēsim, kas notiks ar pašvaldību vēlēšanām. Un es pieļauju domu, ka saskaņas centrs varētu iegūt vismaz Rīgā vairāk balsis nekā viņiem bija šobrīd. Un, protams, jautājums ir par to, ka ja šo te 4 gadu laikā valdība nemainīsies un saskaņas centrs tomēr nenonāks pie varas, nākamajās vēlēšanās mēs varam gaidīt, varbūt, ka saskaņas centrs saņems 40, varbūt 50% vēlētāju atbalstu. Tas būtu draudz? Es domāju, ka tas nav draudz, tas parādītu varbūt tās to mūsu tuvredzīgo politiku, varbūt iracionālās bailes, jo šobrīd īsti nav skaidrs, kādi ir galvenie argumenti, kāpēc saskaņas centri nevar iekļaut valdībā. Runas par tuvināšanos ar Krieviju, par okupāciju, saskaņas centrs ir nācis pretī, pat izteicis šo te iespējamību, ka viņi nu, tā kā atdalīsies no šīs sociālistiskās partijas, kas bieži tiek uztverts kā it kā sliktais brālis. Bet šobrīd nav skaidrs, kur ir tie argumenti, kāpēc neņem saskaņas centri. Es domāju, tieši otrādāk, šī partija ir tik daudz runājusi par to, ko viņi varētu izdarīt, ja būtu pie varas, kā viņi visi sakārtos, kā mainīsies šī etniskā situācija un sabiedrības uzticība. Es domāju, ka ir jādod iespēju šai partijai beidzot būt valdībā, piešķirot varbūt tās netik tos populāros ministra portfeļus, veselības ministrs, labklājības ministrs, parādiet tautai, ko jūs tiešām esat spējīgi izdarīt. Es domāju, ka zināmā mērā šo var uztvert kā kompromisu, jo ļoti daudz iespēju kaut kā savādāk veidot valdību nu, partijām nebija. Īpaši, ja mēs apzināmies, ka partijas piedalās vēlēšanās, lai tiktu pie vāras. Bet, teiksim, ja mēs skatāmies uz šo koalīciju, tad tā jau arī nav nu, tāda, tā teikt, tīri perfekta, ja, jo nu, es domāju, Nacionālā apvienība jau arī ir pietiekami nu, iezīmējusies diezgan radikāli, un tā tad tas ko nozīmē Latvijas valdībā faktiski partija, kam ir nosliece, kuras vienai daļai ir nosliece uz radikālismu, nu, teiksim, iet 16. Martā gājienā. Tas, kas ir būtiskāk šajā gadījumā, ir varbūt, kas būs tie ministru posteņi, ko šai partijai piedāvās. Un, protams, jācer, ka tā nebūs izglītības ministrija, ka tā nebūs kultūras ministrija, ka tā nebūs tieslietu ministrija un iekšlietu ministrija, jo šīs ir tās ministrijas, kas tomēr ir diezgan būtiskas arī jautājumos, ja mēs runājam par šo te sabiedrības saliedētību un saskaņu, īpaši tāpēc, ka šodien ir apstiprināts sabiedrības integrācijas pamatnostādnes un to konceptuālais uzstādījums tomēr ir diezgan nacionāli orientēts. Līdz ar to, ja šī partija, teiksim, ieņemtu šīs te strateģiskās ministrijas, tad mēs varētu sagaidīt varbūt diezgan interesantu politiku un arī rezonansi no starptautiskajām organizācijām.